RFS piedarošos un arī Mihaļcovu, tad tas ir Aleksandrs Molotkovs, malējs aizsargs. Savukārt Miņinu vidū aizvietos Nikita Barkovskis. Daugavpils sastāvs, nu šeit ir lielākas izmaiņas tieši šo te īru dēļ. Trīs spēlētāji īrē tie līderi. Pamatsastāvi neko jaunu, gandrīz neko jaunu jūs neieraudzīsiet šajā ekrānā, jo Viktors Morus saglabā tieši to pašu starta 11-nieku, kas izgāja pret Jelgavu. Daugavpilī nepalīdzēs trīs RFS piedarošie spēlētāji, kuri ir izīrēti. Daugavpilī, bet arī tāpēc, ka nu, vienkārši RFS ir spēcīgāks klubs kopumā, tie čempioni, bet nu, tie, kas ir latvieši 11-niekā RFS komandai. Tad Daugavpilī vēl labāka iespēja, ja Kudeļkins izpildīs centrējumu ar kreiso kāju, griezīs iekšā vārtos droši. Pārceļ bombu vārtu priekšā no pašas vārtu priekšas, nu kādā veidā te Jūdžens neraida bombu vārtos. Tagad 16 minūtes bez momentiem. Kopš Lemaiča trešās minūtes iespējas, nekas nav bijis. Savičs Lemaičam tempā. Serbu saspēle. Jā, no astoņiem leģionāriem. Pieci ir, nu tā, ja drīkst tā teikt, no viena reģiona RFS komandai. Tāpēc par to pēc tām atkal Savaļnieks. Savaļnieks vārtu priekšā un ir iespēja gūt vārtus. To arī paveic Emersons 20. Minūtē 1-0. Nu, daugavpilieši parādīja ļoti labu futbolu pirmajās 20 minūtēs. Pabaidīja ar savām standartsituācijām un tad diezgan nu, tā, viegli izkrita aizsardzība cauri. Emersons ierēda bumbu tukšos vārtos, palūkosim šeit. Parāvās, jā, parāvās tur Molotkovs no savas zonas, līdz ar ko viens pats palika Savaļnieks. Nu, kā tur Tikhonovičs darbojās pret Emersonu jautājums. Jā, mazliet jāatzīst arī pielaboja, tur tāpat nebūs rezultatīva piespēle Savaļniekam, šķiet, ka pielabo vēl vārtu. Tādējādi Slovēnis nespēja dot tīru piespēli partneriem vārtu priekšā. Turpina uzbrukt RFS ar otro vilni. Palicis Žiga Lipušeks uzbrukumā piespēlēņš Kuadio, sitiens pa vārtiem, Emersons tuvu otrajiem vārtiem mačā. Bumba aizspurts. Emersons vēlreiz, vārtu priekšā. Strādā tur Daugavpilieši, Lemaič, nobuļķē Kudeļkins. Un 11 metru soda sitiens. Bet pagaidām ir 100% realizācija. Darko Lemaič pret Nikitu Šaraninu. Mača 39. Minūte. Darko pret Nikitu, Nikita tver bobo! Daugavpils diena turpinās. Daugavpils varēs turpināt satraukt RFS. Diezin vai treneri Kirils Kurbatovs un Jurijs Sokolovs veiks vairākas maiņas. Daugavpilī, nu lūk arī Nerugals. Nu, varēja spēcīgāk Dedju izdarīt sitienu, tā kā viņš to izdarīja. Un bumba pamet laukumu. Un atskan arī tiesneša svilpe. Pirmajā puslaikā sacīja, ka apmēram no viena reģiona ir 5 RFS futbolisti. Tagad viens no viņiem ir malā, ir un bija pamatsastāvā serbi. Maršam atņem bombu, vēlreiz tas pats stāsts. Kad vai nu centra pusargam vai malējam aizsargam piepalīdz. Uzbrukuma grupas spēlē tā Dedju konkrētā gadījumā. Labs ātras uzbrukums, Daugavpilī bomba vārtos! Kas par šāvienu Traurē! Fantastika! Tomēr noķera ātrijā uzbrukumā daugavpilieši RFS un Abdulkaders Traurē panāk 1-1. Arī ceturto reizi no 5 RFS nepaliek uz 0-1 aizsardzībā. Sāka puslaiku ļoti uzmanīgi no aizsardzības, bet atkal šie leģionāri izlien cauri. Tur Žaleiko tika apspēlēts. Gaidām iespējams paniču. Jā, redzam arī Savaļnieks, arī Žaleiko skatās uz mugurpusi. Lipušeks, nu Maraša savā ierastajā pozīcijā. Klasiskais Maraša centrējums, labs centrējums. Darko Lemaič zemā kritienā. Panasjos arī uz rezervisu soliņa. Roberta Savaļnieka stūris, 86. Minūte. Lipušeka virzienā, Lipušeks tieši virsū Šaraninam. Tā bija iespēja Slovenim kļūt par galveno varoni. Daugavpili 22. Reize nepienāca. Šī sērija ir nodedzināta, sabrukusi, izjukusi. Daugavpils izcīna vēl vienu lielu punktu šajā sezonā.